jau bija skaidrs, ka jūs nomainīsiet atstādināto valsts kanclējas vadītāju Jānis Kovski, bet šķiet vēl nebija atstājies amatā. Jūs rīt panorāmas kolēģiem paudāt, ka neesat iepazinies ar visiem tiem lietas materiāliem. Iespējams, to darīsiet, izdarījāt. Izdarīju, protams. Arī nonācāt pie tādas secinājuma, ka visa atbildība šajā gadījumā ir jāuzņems tikai valsts kanclējas darbiniekiem un premjera biroja darbiniekiem necik? Tie dokumenti, kas attiecās uz ierēdniecību, tur ir arī atbildība un sodas jau saņēmuši. Ir trīs cilvēki, kas saņēmuši savus administratīvos sodas. Viens cilvēks ir atstādināts un diviem ir algas samazinājums uz gadu. Jā, un tā ir atbilde par ierēdņiem, bet vai arī jūs nonācāt pie... Civila dienas nevērtē politiķus. Tas ir prokuratūras darbs, tiesību sargājušo iestāžu darbs. Kad visi šie notikumi attīstījās par spīti tam, ko jūs sakāt, civila dienas nevērtē politiķus, tur bija dažādi publiski paziņojumi, un tur, protams, bija no politiķiem, no premjera biroja, un vienlaikus bija arī valsts kancelējs, kā iestādes paziņojumi, kas pauda, kā atbildība ar premjera birojā, tad tie bija Ciskovs kunga tomēr personīgi paziņojumi, vai tur bija arī citi darbinieki, kas tā domāja un kas iespējams vēl joprojām arī strādā. Un tad varbūt nesakrīt šis vērtējums ar jūsējo. Tie paziņojumi bija dažādi. Protams, kad gan Citkovska kungs, gan kanclējs cilvēki tā uzskatīja, bet stājoties šajā matā un redzot to situāciju, man, diemžēl, ir jāsacina, ka tur nav kārtībā ar procedūrām. Nav ievērotas ne procedūras, ne iepirkumi, ne izstrādātas kārtības, ne vispār kā šie komandēji tiek organizēti. Un es gribētu vērst uzmanību, kad premjers neplāno savus komandējumus un savu darbu plānu. Viņas komandējums vai viņa komandējums plāno protokols. Un tikai tad sākās kancelējas darbs pie vizīšu tehniskā nodrošināšanas, saplānošanas, finansējuma vispārējā. Jā, par protokolu atbildību droši vien arī vēl ir jautājumi, bet tiešām gaidīsim prokuratūras secinājumus, bet aģentūrai Leti jūs intervijā teicāt, ka Ciskovs kungs jūs ieskatā amatu ir zaudējis savas komandas dēļ. Viņš ir paļāvies uz savu komandu, ka tur viss ir kārtībā un nav bijis kārtībā. Daļa no šīs komandas vēl joprojām ir arī jūsu komanda? Jā, protams, tie paši cilvēki, bet es domāju, ka es ar šo komandu varēšu sastrādāties. Mums ir kopīgs dialogs, mums ir vadības sanāksmes, ir cilvēki informēti par tiem soļiem, procesiem, kādi mums ir jāizteno, jārealizē. Tas pats saistībā ar komunikāciju, jo šiem cilvēkiem jābūt klāt. Šodien bija ļoti liela diskusija krustpunktos par to, kāpēc valsts pārvaldē ir šāda vai tāda komunikācija. Tagad tas viss process ir sakārtojams, un es esmu pārliecināts, ka mēs kopā ar valsts sektāriem varēsim arī šo visu lietu uzlabot arī citās ministrijās un valsts pārvaldes iestādēs. Bet tad precizējuši, sakat, domājat, ka varēsiet sastrādāties, varēsiet arī uzticēties? Uzticība nāks ar laiku, ar darbiem, ar pienākumiem, par ko mēs esam vienojušies, un tā būs tā pārbaudas laktiņa. Katrā ziņā viens jautājums, kas iezīmējās visā šajā situācijā, cik ierēdnis, pat ja tas ir valsts galvenais ierēdnis, ir gatavs politiķiem, augstākā ranga politiķiem, pateikt stop tādā situācijā, kur viņi redz, ka politiķi nerīkojas pareizi vai varbūt nevirza likumam atbilstošas lēmumus. Jūs redzat, ka jūs tam būtu gatavs? Es vienmēr esmu bijis gatavs un es to spēju. Tātad te ir tās procedūras pieminētie jau ministru kabineta noteikumi. Tātad līdz šim speciālos reizes izmantot nevarēju, jo nebija sakārtot šis ārējais regulējums un tam pakārtoti iekšējais regulējums par komandējumu nodrošināšanu. Noteikumi ir izstrādāti. Es esmu viņus arī atrādījis, pārunājis ar iesaistītajām iestādēm, kā valsts prezidenta kancelēju, Saeimu, ārlietu ministriju, finanšu ministriju, tieslietu ministriju, un šie noteikumi nākam nedēļ būs arī ievietot tap saskaņošanas procesā. Tur ir ļoti... būs arī sabiedrībai un medijiem protams, pieejam? Protams, varēs apspriest, varēs izteikt viedokli. Tur ir ļoti augsta standarta kritērija, kad šādas speciālos reizes var izmantot. Tātad pie ļoti nopietnām situācijām, dažādām krīzēm, uzaicinošā dalība valsts vai Eiropadoma ir izsaukusi, tātad cik stundas, kad nav pieejams komerces reis, pieņemsim 12 stundu laikā, kad premjeram jāierodās, vai kādai no šiem augstajām amatpersonām nav pieejams komerces reis, tikai tad varēs šādus reis izmantot. Un tad vēl paralēli iekšējā kārtība noteikumi, kā mēs šo izvērtējam ekonomisko pamatojumu,
liederību un vispārējo. Tās 12 stundas, ko jūs tagad minējāt, tas nav vienkārši piemērs, tas tiešām tur arī ir iekšā. Tām ir jābūt 12 stundām, vai tas tā ir? Man šķiet, ka mēs ielikām 12 stundas, bet tur varētu būt diskusijas, ka varbūt tas ir par maz, jo ne visām valstīm arī, piemēram, mūsu Nacionālā avio kompānija vai citi reisi ir tieši tajos 12 stundās. Un varbūt, lai nav jau paša, protams, kriterijas, ka tur varētu tās stundas mainīties. Es saprotu, ka šobrīd no attiecībā uz reisiem no Eiropadomes, tātad tie tiek apmaksāti no Eiropas līdzekļiem, attiecīgi tur regulējums ir un tie ir likumīgi, no tur paliek tikai šis izvērtējuma jautājums. Efektivitāte, tieši tā. Un tas jūs būs mūsu iekšējos esat... noteikumos. Bet pagaidām, kamēr tie nav apstiprināti, jūs esat tas, kurš izvērtē šo, vispār ir nācies? Vēl nav. Tas ir ļoti interesants un labs jautājums. Paldies. Nevis es kā pēdējais un valsts kanclējas galvenais noteicošais. Tas ir jau kopdarbs, kad vizīte tiek plānota, zināms jau, kura valsts vai ir pārlidojums vai ir pārbrauciens, jau tur noteikti tajā procesā ir jāiesaist valsts kanclē vai mani. Bet nav nācies tādēļ, ka šobrīd politiķi, atcīmredzot, arī nav gatavi šādas iespējas? Šobrīd politiķi pateica, ka viņi neizmantos, nelietos, tāpēc, kad ir sapratne un pierādījumi, ka nebija šāda regulējuma.